Baltijas valstu aizsardzības ministri vienojušies uz ārējām robežām veidot aizsardzības līniju, lai stiprinātu Baltijas valstu un NATO austrumu robežu. Plāns paredz bloķēt jebkādu potenciālu agresoru valsts militāru agresiju pret Baltijas valstīm un izvietot dažādus pretmobilitātes pasākumus pie ārējās robežas. Šajā kontekstā aktualizējusies diskusija, vai Latvijai būtu jāizstājas no Otavas konvencijas, kas aizliedz kainieku mīnu izmantošanu, bet tādas esot Latvijas bruņojumā un būtu izmantojamas aizsardzības mērķiem. Vienlaikus tieši Kanāda, kuras vadītā NATO kaujas grupa uzturas Latvijā, ir vadošā valsts šīs konvencijas aizstāvēšanā. Par šiem jautājumiem, kā arī par plašākajām NATO mācībām Steadfast Defender, kas ilgs līdz maija beigām, šorīt intervija ar bruņoto spēku komandieri Leonīdu Kalniņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Aizvien biežāk publiski mēs dzirdam vēstījumus par apdraudējumu Baltijas valstīm. Arī šajā kontekstā, ko jau pieminējām par Baltijas aizsardzības līniju, tas parādās par to, ka nu, pamazām vai nu, tā konkrēti būtu jāgatavojas militāram konfliktam, vārdu karš pat negribas minēt, bet nu, tas arī tiek piesaukts, lai neradītu trauksmi iedzīvotājos uz šo atbildot un skaidrojot, kā jūs sacītu, cik droši mēs varam tad justies šobrīd mūsu ģeopolitikā. Es reiz gribu uzsvērt, nekas nav mainījies kopš 22. Gada februāra, kopš 2014. Gada un kopš 2004. Gada, kad Latvija kļuva par NATO biedru, mēs aktīvi nodrošinām Latvijas valsts aizsardzību. Visi šie paziņojumi, ko veica ārzemju līderi, eksperti, viņi lielām kā mērā ir orientēti uz to sabiedrību rietumos, lai beidzot vairāk motivētu sabiedrību iesaistīties savu drošības un aizsardzības sistēmu veidošanā. Un tas, kā rikušete, diemžēl atnāk arī uz Latviju, un es noteikti ieteiktu daudziem, kuri šeit Latvijā pauž savu šādu viedokli, izvairīties no kategoriskiem tādiem secinājumiem, kas īstenībā iespaido mūsu Latvijas sabiedrību. Tad tas varētu būt tāds rietums sabiedrībās vairāk pamodinošs termins, nu, tāds skarbāks vārds, kas lietots, lai šīm sabiedrībām valstīm piešķirtu lielāku nu, apziņas efektu par to apdraudējumu, kāds ir, bet nevis, ka kaut kas būtu mainījies, teiksim, šogad. Jo, ja mēs paši paskatāmies, rietumu valstīs daudzās ir nepieciešami daudz aktīvāk iedarbināt militāro industriju, daudz aktīvāk iesaistīties, lai būvētu vienības un spējas, un principā motivētu pilsoņus vairāk iesaistīties tieši aizsardzības jomā, tātad iestāties bruņotos spēkos un dienēt. Un, diemžēl, daudzās valstīs ar šo rekrutēšanu ir problēmas. Bet nu, tas, ka man reizēm arī pat vēl daži jautā, nu varbūt tu kaut ko vairāk zini, es saku, nu ko es vairāk zināšu par to, kāpēc tagad runā par kara piesaukšanu, nu, ka nākamajā gadā, nedod Dievs, sāksies. Un 25. Gads arī mina dažādi, protams, tiek termiņi saukti, 3 gadu, 10 gadu termiņš, šo tur izskan 25. Arī gads, ja, par to šķiet, tas bija vai Vācijas aizsardzības ministrs aizmirst, kurš tieši to pieminējis, bija jā, ka jāgatavojās pavisam konkrēti. Nu nepatīkam tomēr tā atmosfēra. Nu, tieši Vācijas aizsardzības ministrs runā savu sabiedrību, lai motivētu to. Un, protams, karš Ukraiņā iespaido visas valstis un kādā veidā mums tomēr vajadzētu pāriet no šī pēc augstā kara miera sajūtas absolūtā naivuma un beidzot nodrošināt rietumu valstīs spēcīgus bruņotos spēkus. Tas ir par to runa. Un šeit Latvijā mums nevajadzētu iespaidoties no tām lietām un paziņojumiem, kas tagad notiek Rietuma Eiropas valstīs un ASV. Mums ir jābūt augstasanīgiem, mierīgiem un izsvērtiem. Mēs jau sākumā pieminējām Baltijas aizsardzības līniju. Šāds lēmums tādu izveidot, ko tas ietekmē, ko tas mainīs? Tas pastiprinās mūsu Baltijas valsts aizsardzības spējas. Mēs nodrošināsim sinhronizētu trīs Baltijas valstu operacionālo spēju un gatavību. Tas dos mums iespējas jau plānveidīgi attīstīt to, ko mēs jau esam iesākuši vairākus gadus iepriekš, nevis šodien. Un tas, principā, ir orientēts uz mūsu bruņoto spēku spēju izpildīt savu galveno uzdevumu. Vai tu, jūs minējat iestrādes jau vairākus gadus, vai tur kaut kas būtiski arī jauns klāt nāk, vai tomēr ne? Jo Igauņi arī izskanējas bija, ka pat būvēšot 600 bunkurus, šķiet tāda ziņa arī izskanēja, vai Latvijā, Lietuvā kaut kas ar līdzīgs plānots tiek?
Mums ir plāns, kurš principā tiks aizsardzības ministri iesniegs, jo mēs savu uzdevumu bruņoties spēku esam izpildījuši, iesnieguši aizsardzības ministrijā. Līdz 1. februārim šis plāns tiks iesniegts ministru kabinetā apstiprināšanā. Un tā galvenā plāna būtība ir daudz intensīvāk nodarboties tieši ar austrumu robežas nostiprināšanu. Un tur, protams, ir paredzēti dažādi virzieni, un tā skaitā gan infrastruktūra, gan arī bruņojums un vienības. Kā ir ar šo Otavas konvenciju? Arī jau ievadā drusku skārām šo, domājot, protams, par mūsu un mūsu robežas aizsardzību. Svarīgi, lai mēs tos munīcijas krājumus, kas mums ir, varam efektīvi izmantot, tai pašā laikā nodroši vien mēģināt starptautiskās saistības saraut ar partneriem nozīmētu, tā viņus sūtīt dažas mājas tālāk, kas arī galīgi nav labi šādā situācijā. Kur šo visu izsverot, ir kāds bruņoto spēku redzējums par to, vai Latvijai ir pragmatiski nepieciešams izstāties vai tieši pretēji neko nemainīt šajā jautājumā un palikt Otavas konvencijas ietvarā? Mēs šo te Otavas konvenciju vai arī kājnieku mīnas izmantošanas iespējas un vajadzības, skatoties no taktiskā redzējuma, mēs to esam jau izdarījuši daudz gadus iepriekš. Un šodien oficiāli var paziņot, ka mēs neredzam praktisku ieguvumu izstāšanais no Otavas konvencijas. Un tam pamatojums ir sekojošais. Kājnieku mīnas ir tikai viena, nevisai, galvenā sastāvdaļa šķēršļu veidošanā. Tā nenodrošina aizsardzību pret mobilajām platformām bruņotām. Tā kājnieku mīnas ir īstenībā ir lokāli izmantojams dažādos taktiskajos paņēmienos, lai piemēram aizsargātu prettanku mīnas, lai aizsargātu kādus objektus. Un otrkārt, kājnieku mīnas ir noteikti visu laiku ir jāaizsargā 24/7. Un principā, ja mēs skatāmies, kāds ir ieguvums no kājnieku mīnām, tad daudz lielāks ieguvums ir principā ieviešot modernas tehnoloģijas, artilēriju, mīnmetējus, pret kājnieku sensorus. Un tā kā, ja mēs tā skatāmies, tad tas ieguvums, ja mēs teikt izstājāmies no Otavas konvencijas, ir diezgan minimāls. Vēl jau vairāk tāpēc, kad nav aizliegtas modernās pretkājnieku mīnas, kas ir vadāmas, kas ir iedarbināmas citādos veidos. Tātad Otavas konvencija principā ir runa par iedarbināšanas veidu, nevis par kājnieku mīnām kā tādām. Un tāpēc izsverot to visu kopā, kāds tas ir tas praktiskais ieguvums? Īstenībā ļoti minimāls. Un šā diskusija pilnīgi apsveicam sabiedrībā. Tātad sabiedrība ir ieinteresēta un arī daudzi ir nākuši ar dažādām iniciatīvām. Mana balss vākta parakstus. Tas jau vairāk nekā diskusija. Tas jau konkrēta virzība pretim normatīvajiem aktiem. Kas... Jā, bet mūsu valstī vāc paraksts par daudzām lietām, ne tikai par šito lietām. Bet es iesaku tomēr uzticēties ekspertiem. Bet sakot, mēs jūs runājat tikai par NBS, vai tas ir arī diskusiju ceļā nonākts secinājums kopā ar aizsardzības ministru, jo es saprotu, ka viņš šodien arī paziņos savu pozīciju nostājušajā jautājumā. Protams, mēs sinkroni un vienā solī ejam aizsardzības ministriju. Vēl jau vairāk es esmu sarunājies ar mūsu kaimiņiem Lietuvu, Igauniju un pat Somiju. Jā, neviena no šīm valstīm netaisās izstāties no Otavas konvencijas. Par NATO mācībām, ja mēs vēl runājam, nebijuši tiešām plašuma, mēroga, kā to varētu sacīt, arī ilguma, iespējams, vairākos mēnešos. Ceturtdien NATO paziņoja par mācībām ar 90,000 karavīru piedalīšanos ar mērķi atturēt Krievijas agresiju. Vai tā būs tāda cita līmeņa kvalitatīva, arī cita līmeņa sadarbība, cita skarbuma scenārijus izspēlējot, vai vienkārši tāds plašāks, tiešām pamanāmāks signāls kaimiņiem? Tas ir gan plašs pamanāms signāls, bet galvenā ideja šim vingrinājumam ir izstrādāt un mācībās paskatīties, kādā veidā darbosimies, ja tiks iedarbināts NATO vienošanās 5. pants. Un šī vingrinājuma apjoms ir principā ir viens no lielākajiem, lielāks par šo te karavīru dalību ir bijis tikai 1988. Gadā, kad piedalījās mācībās 130 tūkstoši atvainošu. Un vingrinājuma laikā daudzās valstīs principā tiks atstrādāts, kādā veidā ienākošie spēki izpilda savus uzdevumus un kādā veidā ir spēja uzņemošās valstis nodrošināt šo un visi tie vingrinājumi, kas ir saistīti jau ar taktiskajiem uzdevumiem.
Vēl par Latvijas aizsardzības spēju attīstības runājot, kādi vēl ir tuvākie darbi plānā, ar ko strādājat? Mēs strādājam pie tiem projektiem, pa ko jau aktīvi mēs bijām paziņojuši 22. Gadā, 23. Gadā. Mēs tagad beidzot esam parakstījuši gan līgums, tas ir pretgaisa aizsardzība, pretkuģu raķetes un raķešu artilērija, bet mums principā ir arī citi projekti, un to daudzums ir diezgan liels. Un varu minēt, viena no būtiskākajām ir mūsu dronu attīstības projekts un dronu koalīcija, pa ko Latvija ir paziņojusi, bet lielākā mērā, kā bruņoties spēki, mēs skatāmies, kā mēs nodrošināsim savus vienības ar droniem, kas ir tagad viens no populārākiem un efektīvākajiem ieroču veidiem. Eiropas armijas, starp citu, arī tāds konceptuāls, arī diskusija jautājums, bet, protams, arī eksperti tikpat labi uzklausīšanas jautājums, vai kā drošības stiprināšanas līdzeklis, tas ir perspektīvas jūsu ieskatā, vai tomēr lielākoties jūs tiesties piekrīt? Man uzreiz ir jautājums, Eiropas armija, kas tā tāda ir? 24 valstis ir NATO dalībnieces. Mēs īstenībā kā NATO dalību valstis, mums jau ir bruņoties spēki, un galvenais mērķis šiem bruņotiem spēkiem ir aizsargāt Eiropas valstis. Tātad pa kādu mēs armiju runājam? Ja mēs runājam par Eiropas armiju, dažu politiķu viedokļiem, kuri izskan rietumos, tad tā ir runa par konkrētām operācijām, piemēram, Āfrikā un tā tālāk. Un tam ir jau pieņemt lēmumi par 5000 ātrās rēģēšanas grupas izveidu un tā. Tā kā tie paziņojumi tādi, es teiktu, diletantiski par Eiropas armijas izveidošanu, viņi neatbilstam praktiskajām realizācijām. Mums ir viena armija katrai Eiropas Savienības dalību valstī. Un mēs to arī nodrošināsim mūsu aizsardzību. Dažos vārdos vēl par mūsu pašu armiju, par bruņoto spēku, to sastāvdaļu, kas tagad top valsts aizsardzības dienests, kā pirmais solis uz to. Vai jūs cerīgi skatāties uz to, ka tas turpinās savā apjomā iet uz priekšu arī, ņemot vairāk, ka tagad jau burtiski pirmā reize, kad arī obligātā kārtā būs iesaukšana jāiedarbina? Un šeit ir tāds galvenais uzdevums, kādā veidā mums savienot, lai būtu vienoti salīmēti šie, kuri obligāti iesaukt un tie, kas brīvprātīgi iestājās. Jo es pilnīgi uzskatu, ka valsts aizsardzības dienas 11 mēneši, tie ir tie, kuri noslēguši 11 mēnešu līgumu. Un nav nekādas atšķirības starp tiem, kam ir 5 gadu līgumu noslēgts. Un tagad mums ir vajadzīgs, lai mēs motivētu tos, kuri obligātā kārtā ir iesaukti. Lai mums neradītu nekādā gadījumā tiktu izslēgt šī te konfrontācija, lai visi būtu vienādi un viņi būtu gatavi izpildīt šo te galveno uzdevumu. Tā ir ļoti būtiska izaicinājuma lieta, ar ko mums tagad būs vajadzēs strādāt. Bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš, paldies par interviju šorīt. Jauka diena visiem. Paldies.